Re, viss ēters ir te! Šodien turpināsies partiju apvienības jaunā vienotība un Nacionālās apvienības politiskās konsultācijas par topošās koalīcijas veidošanas procesu. Tikmēr premjers Krišjānis Kariņš no apvienotās sarakstos piedāvāto atbildības jomu piedāvājumu sagaida atbildi līdz šīs nedēļas beigām. Viņš ir licis noprast, ka, ja tas netiks izdarīts, iecer izveidot trīs partiju valdības koalīciju, varētu arī neizdoties. Vienlaiks jaunā sasaukuma parlaments darbojas jau otro nedēļu, un Saeimas priekšsēdētāja amatu no Ināras Mūrnieces ir pārņēmis Edvards Smiltēns no apvienotās saraksta. Viņi sarunāsimies gan par Saeimas darba izmaiņām, arī par koalīcijas tapšanu. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums studijā. Par koalīciju sāksim. Varbūt tiešām var jums lūgt īsi vienkārši paskaidrot, par ko īsti jūsprāt ir nesaskaņas. Par darbu secību, par principiem, par raksturiem. Kur ir šobrīd tas sprungulis riteņos? Es to raksturotu tā, ka apvienotais saraksts ienāca 14. Saeimā. Ar plašu pārstāvniecību 15 ļoti jaudīgu deputātu komandā, ar skaidru vēlmi, veidojot koalīciju šo sākumu posmu, kurš ir dots tikai, iespējams, reizes 4 gados, tiešām izmantot, lai pamainītu lietas uz labu, izdarīt mazliet citādāk, lai panāktu arī lūzumu šajās trajektorijās. Mēs atpaliekam no Baltijas kaimiņiem. Mums ir daudz citas krīzes problēmas. Mēs skaidri redzam to, ka sasāpējušās nozares, kā piemēram veselība, izglītības, labklājības, sadaļa iekšlietas, šīm nozarēm nepieciešams risinājums, ka visi koalīcijas partneri solidāri par to atbild un solidāri gatavi arī risināt šīs problēmas. Šobrīd tā otra pieeja, ko piedāvā Kariņš, ātri sadalam šos te krēslus, katrs paņemam šo te savu ministriju un turpinam tā kā pa vecam. Tā ir tā būtiskākā atšķirība, kur šobrīd nedaudz ir sākusies tāda tā kā stīvēšanās. Premjeramata kandidāts, ja viņš reiz veido valdību, tad viņam ir pienākums arī ieklausīties partneros, un viņa pienākums ir nākt ar kompromisiem. Bet tā pašā laikā es atļaušos iejaukt, tomēr ir kaut kāda daļa atbildības, kas ko uzņemas cilvēks, kuram ir tāda noteikta pilnvara vest šīs sarunas, veidot. Jūs runājat par autoritārismu sarunās un lēmumās, nevis par demokrātiju. Vai tas nozīmē, ja Kariņa kungs, nu, piemēram, par procesu vairāk uzņemoties lomu, piedāvājot savu skatījumu un savus atbildības sadalījumus, nāk pie partneriem ar šādu redzējumu, tas ir autoritārismu pazīme, jūsprāt? Redziet, katrā solī jau sākot no 1. oktobra, kad risinās koalīcijas sarunas, Kariņa kunga vadības stils, vai tas šo sarunu vadības stils ir bijis, vai nu pieņemiet manus nosacījumus, vai šīs koalīcijas nebūs. Atcerieties, mēs konsekventi uzstājām, ka ir jāveido trīs šo te politisko spēku tikšanās modelis, tātad trīspusējās tikšanās, lai virzītos ātrus priekš. Pirmo mēnesi mēs faktiski pazaudējām laiku divpusējās sarunās, šajā stīvēšanās 3 vai 4, kur Kariņa kungs jau teica, nebūs 4 politisko spēku tātad koalīcija, nebūs arī šīs koalīcijas vispār. Nākamajā solī neparakstīsiet šo memorandu, ko mēs piedāvājam, nebūs koalīcijas vispār. Bet beigās tagad atkal tas pats. Līdz ar to mēs mazliet pat tā skeptiski skatāmies uz to seku iestāšanos, kad nebūs koalīcijas vispār, jo tā tiek izmantot kā metode, lai piespiestu mūs bez jebkāda veida kompromisiem virzīties tieši tajā gultnē, kas tiek piedāvāts no Kariņa puses. Šeit ir parlamentāra demokrātija, mums nav autoritāra režīma, kas nozīmē to, ka trīs līdzvērtīgiem partneriem ir jāuzņemās solidāra atbildība par ļoti smagām jomām un jāvirzās uz priekšsarunās. Gribu lūgt jūs mazliet plašāk, bet ārkārtīgi vienkārši, tiešām ļoti vienkāršiem vārdiem paskaidrot. Tas, ko apvienotais saraksts arī saka, ka rosina, tātad, kā jūs arī minējāt, efektīvāk šo te valdības modeli veidot, ieviešot starp partiju un starp nozaru sadarbību. Ministriju vadība vienkāršiem vārdiem, ko tas nozīmē? Būs kādi papildu cilvēki vai, nezinu, papildu biroji vai kas, kā notiks šī starp nozaru komunikācija? Arī Latvijas valsts prezidents Egils Levits, uzrunājot jauno Saeimu, Saeimas pirmajā sēdē, runāja par to, ka pa vecam vairs nevar. Ir jāveido šīs horizontālās un diagonālās koordinācijas ministrijās. Tad problēma vienmēr bijusi ir tajā, ka valdība tiek izveidota kā vienmēr pa vecam, tiek sadalīti krēsli, katra partija paņem tos savus krēslus, ministrijās faktiski tiek novilts tā kā tāds žoks, savā starpā nesadarbojās, un būtībā tie atslēgi jautājumi, kuru dēļ mūsu valsts atpaliek, vienkārši šajos 4 gados netiek pienācīgi risināti,
un situācija būtiski neuzlabojās. Savukārt, ja mēs atrodam modeli, valsts prezidenta kungam bija šie te valsts ministri kā iespēja, kas strādāt ar, piemēram, 4 vai 5 ministriju ierēģiem vienlaikus un risināt, vai tā ir demogrāfija, vai tā ir enerģētika, klimata jautājumi vai digitalizācija. Tad horizontāli pāri ministrijām šīs robežas nojaucot un tad šos jautājumus atrisināt. Vai tie ir, piemēram, ministru biedri? Kā Bet jūsu institūts, vīzija ir kāda? Jūs tagad minējāt valsts prezidenta redzējumu. Tas ir tieši tāds redzējums, kas ir apvienotajiem sarakstam, vai jums ir cits redzējums? Mēs redzam skaidri, ka it sevišķi par 4 nozarēm, kas ir finanšu ietilpīgas, kurās ir vislielākās problēmas – veselība, izglītība, labklājība un iekšlietas. Ka šeit mēs sēstos pie galda kaut vai šodien, mēs arī Kariņa kungam teicam, esam gatavi arī šorīt kaut agri no rīta sākt par to diskutēt. Sēstos pie galda un vienotos par solidāru atbildību, piemēram, šajās 4 jomās. Kas iespējams arī nozīmēt, ka ministrs nāk no vienas partijas un šis te ministra biedrs vai parlamentārais sekretārs nāk no citas. Tas nozīmē, ka mēs ja kopā piemēram lemjam, apvienotā saraksta pārziņā ir ministrija, nu, teiksim, reģionālās attīstības ministrija, ir jūsu ministrs, tad parlamentārais sekretārs varētu būt no Nacionālās apvienības vai no Jaunās vienotības. Iespējams arī šādu modeļu, bet galvenais princips ir tas, ko mēs esam parakstījuši šajā memorandā, ko mēs uztveram tomēr kā dokumentu, uz kuru stāv visu politisko partiju paraksti, kur ne tikai ir vienošanās par to, ka tiek izveidot un sadarbība notiks starp šiem 3 politiskajiem spēkiem, faktiski jau koalīcija būtu tā kā vienošanās par to, bet arī mēs vienojāmies par proporcionalitātes un svarīgu solidaritātes principu, kas ir jāievēro strādājot nākamajā valdībā. Mēs redzam, ka iedzīvinās proporcionalitātes princips, tad Kariņa kunga piedāvātā matemātika, kā sadalās šīs atbildības jomas, bet mums ir joprojām atklāts jautājums, kā rakstīties uz papīra par solidaritātes principu, kā viņu iedzīvināt praktiski nu, dzīvē. Te, drusku šo tematu nedaudz pabeidzot, lai mēs arī par saimu darbu paspējām parunāt. Jautājums ir vēlreiz pie tās secības, tomēr atgriežoties, varbūt tas drusku vulgarizējot izklausīsies, bet man šķiet, ka vista vai ole, ja, ar ko sākam darāmais un atbildības jomas. Jūs sakāt, jā, vienreiz 4 gados varbūt ir iespēja kaut ko pamainīt, bet apzinoties, ka mēs runājam par krīzes situāciju, kad ir nepieciešams ļoti ātri operatīvi sākt pie darba, tikt pāri konceptuālajiem mežģiem un ķerties pie vairāku jomu reformēšanas un neriskēt ar iespēju izgāzt valdību vispār. Jūs uzskatāt, ka tiešām šī secība ir tik fundamentāli nozīmīga, lai šobrīd nepieņemtu vai attiecīgi pateikt ne vai jā, kā Kariņa kungs vaitā konkrētam atbildības jomu sadalījumam un tad to diagonalitāti un horizontalitāti pēc tam mēģinātu inkorporēt, sešvārds lietojot turklāt. Redziet, Rostovs kungs arī vakar, kas notiek Latvijā pie Jāņa Dombura, viņš teica, ka ja būs pa vecam, tad diez vai ir cerības atrisināt fundamentālas problēmas, kuras gadiem netiek risinātas. Otrkārt, šī te Latvijas situācija, atpalicība no Baltijas kaimiņu valstīm, karš tepat pie mūsu robežām, entās krīzes, kas vienlaikus šobrīd notiek, pieprasa pilnīgi citu pārvaldības modeli. Tas ir tas jaunais, ko mēs vēlamies ieviest. Un mēs saprotam, ka tajā brīdī, kad notiek gala vienošanās, viss tiek sadalīts un mēs apstiprinām saimā valdību, tajā brīdī arī visas cerības kaut ko izmainīt beidzas un tas darbs aiziet pa vecam. Mēs tiešām domājam, ka mēs varam ienest kvalitatīvu jaunu pārvaldības modeli šajā jaunajā koalīcijā. Nu, ko mēs, protams, ļoti cītīgi sekojam līdz valdības veidošanas sarunām un raudzīsim, kā būs, bet par Saeimu, protams, arī gribam jums jautāt. Saeimas priekšsēdētāja amats otrā amatpersona valstī ļoti liela atbildība. Jūs teicat, ka Saeimas darba tālākā kārtības stils, saturs, forma, tas viss tam ir jāiet uz augšu, jāiet uz labu, tam ir jābūt kvalitatīvākam. Kas jums ir padomā? Kādi konkrēti darbi? Varbūt varat minēt tieši 3 būtiskākos, ko jūs gribat darīt, lai uzlabotu Saeimas darba kvalitāti? Nu, pirmkārt, jau Saeimai jāsāk strādāt. Neatliekamās lietas jau ir darītas un tiklīdz es stājos amatā. Tā es nekavējoties sasaucu prezidiju sēdi, pieņēmām virkni tehniskas lēmumus, lai var sākt izveidot frakcijas un deputāti var uzsākt šo te ikdienas darbu un izveidoties arī šajā te, nu, Saeimas struktūra. Nākamais solis ir komisija izveide. Protams, tam jābūt ir nedaudz sinhronizētam ar valdības procesiem, tā lai gan jaunveidojamās ministrijas, gan vispārējais strādātu sinhrona Saeimu un tur veidotos sinerģiju, bet tomēr es arī jau pirmdien vai otrdien sasaukšu Saeimas prezidiju sēdi un virzīšu tālāk un iespējams jau nākamās nedēļas beigās būs Saeimas plenārsēde, kur jau es virzīšu jautājumus par
šiem komisiju izveides principiem. Tāds dokuments mums ir jāpieņem Saeimas plenāra sēdē, un tas ir pamats, nosakam termiņu, līdz kuram tiek dots laiks visām Saeimas frakcijām izvirzīt savas pārstāvjus darbiem komisijās, un tad jau notiek komisiju vadība ievēlēšanas un uzsākās tāds pilnvērtīgs darbs. Varbūt pāris jaunie ievedumi Saeimas darbā. Es arī nācis ar iniciatīvu, bija jau pašā pirmajā dienā, ka mums būtu jāveido skats ne tikai uz šīm te ārvalsts sadarbības grupām, ārpolitika ļoti svarīga, bet mans aicinājums bija deputātiem tomēr izveidot arī šīs te reģionālās grupas, deputātu grupas, un uzsākt tradīciju Saeimā reiz ceturksnī vai reiz pusgadā visiem šiem deputātiem, kas ievēlēt noteicīgu apgabalu, doties pie vēlētājiem kolektīvi un diskutēt un atbildēt uz jautājumiem. Tas ir ļoti svarīgi, jo līdzdalība vēlēšanās katru gadu ir kritus. Šīs vēlēšanas ir neliels izņēmums, bet es to raksturotu, kad ir tomēr neliels bažas un bailes bijušas sabiedrībā, daļ kara Ukrainā un apdraudējumiem. Tāpēc tas kāpums ir bijis tomēr nedaudz lielāks. Savukārt šī tie uzticība mums kopumā ir jāvairot. Kā būs visos šajos jūsu mērķos un iecerēs tikt galā iespējams ar politisko partiju ambīcijām, kuras, kā mēs redzam, tomēr izpaužas arī koalīcijas veidošanas procesā gana, bet Saeimā, protams, spektrs ir pilnīgs, vēl plašākais, jo tur ir arī, jāteic, visai kodīga opozīcija. Vai to pašu komisiju darbā vai arī citos plānos jūs saskatāt būs viegli to kopsaucēju plašajā? 100 cilvēku parlamentārajā spektrā. Un galu galā, ja no Saeimas tribīnes tīrs populisms skanēs vai no tādas krāšņas frāzes, kas ir pieredzēts 13. Saeimā, kā rīkosieties? Es jau pirmajā sēdē visiem kolēģiem, visiem pagaidām vēl 99 ir jāapstiprina mandāts, mūsu 100 kolēģiem. Es visiem teicu, ka noteikumi visiem ir vienādi. Kā koalīcijas deputātiem, tā opozīcijas, mans pienākums ir būt neitrālam vadot sēdes, bet principiālam aizstāvot Latvijas Republikas satversmi un Saeimas kārtības rūli. Tas nozīmē, ka drīkst iet ar arī skaļiem argumentiem un cīnīties tribīnē par idejām, arī cīnīties pret kādām idejām. Bet tiklīdz tas kļūst personīgi, tas kļūst rupji, tādas lietas Latvijas parlamentā nav pieļaujamas un tādas lietas cerams nenotiek. Bet Saeima tie nav tikai deputāti. Saeima ir plašs kolektīvs, ir dažādi departamenti, tehniskie cilvēki, cilvēki, kas reāli nodrošina arī to Saeimas ikdienas darbu, dažādi konsultanti. Kā jūs teiktu, cik šobrīd iekārojams ir šīs darba vietas Saeimā, cik konkurēt spējīgs ir atalgojums, lai tiešām varētu algot augstākās raudzes cilvēkus, jo no viņa darba arī ir ļoti daudz kas atkarīgs. Tas pats likuma projekta kvalitāte, piemēram. Es teiktu tā. Latvijas Republikas Saeimā tie cilvēki, kas strādā, viņi ir īsti Latvijas patrioti, daudzi strādā, lielākā daļa strādā idejas un patriotismu vārdā. Protams, ka Saeimā atalgojums nav gājis līdz tam ātrumam, pieaugumam, kā tas ir noticis daudzās citās nozarēs vai arī pat ministrijās. Es esmu jau pirmajā prezidija tādā neformālajā sarunā aicinājis Saeimas administrācija sagatavot pārskatu par algu pieaugumiem. Un, protams, kad kontekstā, ja valstī kopumā algas kāp, tad arī par Saeimas darbiniekiem ir jāpadomā. Jo gal galā, kā Saeimas simtgadē Kusiņa kungs teica, Saeima ir vienīgais un augstākais, tā ir vienīgā un augstākā lēmēja institūcija, kurai ir sabiedrības mandāts. Un tie cilvēki, kas strādā Latvijas Republikas Saeimā, viņi sagatavo šo procesu, lai viņš būtu nekļūdīgs, ātrs, precīzs un būtu sabiedrības interesants. Par cik lielu algu pieaugumu varētu būt runa? Es šobrīd nevaru neko komentēt. Mēs sāksim vispār pētīt šo jautājumu un skatīsimies to visu kontekstā ar budžeta iespējām. Bet principā ir skaidrs, ka ja proporcionāli citur kāp, tad, protams, Saeimas darbiniekiem arī būtu jābūt līdzvērtīgiem. Tiesa, vēl līdz budžetam jātiek, lai nebūtu tehniskais uz nākamo gadu. Bet tam jau mēs sekosim līdzi, kā sarunas risināsies. Paldies par sarunu šorīt. Veiksim darbos. Paldies liels. Paldies. 14. Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns bija arī.